Sešu gadu laikā mainoties gan Ogres pašvaldības, gan kultūras sfēras darbiniekiem, nebija izdevies izveidot vienotu novada logotipu, kas sevi ietvert Ogres novada vēstījumu un simboliku. Šogad, izveidojot kultūras konsultatīvo komisiju, apvienojoties pilsētas mākslas jomas speciālistiem, teju pusgada laikā ir izveidots Ogres novada logotips, kas šobrīd jau izvietots pilsētā un aizsāk savu ceļu pie iedzīvotājiem un pilsētas viesiem. Man pašai pirmā skatījumā viņš liekas ļoti latvisks. Viņš ir veidots no tādiem latvi rakstiem, un jāsaka, ka tas logotips ir arī ļoti ērti lietojams ikdienā. No viņa var taisīt gan tādus plašākus rakstus, gan viņu vienu pašu var lietot. Un austjostā, ko mēs darīsim, teiksim, 4. Maijā, viņš ir brīnišķīgi iejožams stelēs jostā, un tā kā mēs pat varam veidot savu Ogres josti no viņa. Logotipam ir izveidota stila grāmata un elektroniskā versija. Lai gan logotips ir izmantojams dažādos formātos un krāsās, tam ir arī viens noteicis standarta krāsu salikums. Nu, pamatā ir šī tumša zilā krāsa ar viducītī karmīna sarkano. Šis karmīna sarkanais ir tieši ņemts no Latvijas karoga krāsas. Tātad. Un šī tumša zilā pamatā ir mūsu būvvaldē apstiprinātā krāsa, kas ir ogres man dažiet ēku fasādēm arī viens no variantiem. Bet principā tā ir tā ogres tumša zilā krāsa, viņš ir tāds solīts, atturīgs, un tāniepat laikā tas vidū tas punktiņš sarkanais dod viņam tādu rotaļīgu akcentu. Logotipa autori ir mākslinieca ogrēniete Ūna Laukmane. Šogad Ogrē ir 90 gadu jubilē, kam par godu logotipam ir pievienots skaitlis 90. Tomēr turpmāk bez jubilējas cipara logotips tiks izmantots reprezentatīvos materiālos, suvenīros un dažādos drukas materiālos. Kristi Dzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.